Labvakar, atkal raidījumā runā Latgale. Šovakar esam aicinājuši ciemos Ludzas novada domes priekšsēdētāju Alīnu Gendeli, lai parunātu par aktualitātēm Ludzas novadā. Labvakar! Labvakar! Pirms sāksim sarunu, gribēju atgādināt skatītājiem, ka arī jūs varat veidot šo te stāstu kopā ar mums. Ja jums ir kādi interesējoši jums jautājumi, droši zvaniet uz ekrānā redzamo tālruņa numuru vai sūtiet e-pastu uz ekrānā redzamo e-pasta adresi. Bet mēs jau esam saņēmuši dažus jautājumus no skatītājiem, un tad ar tiem arī sāksim. Un pirmais no tiem būtu tā, kā tuvojas skolas sezona. Tad kāds skatītājs arī jautā, ka dzirdēju, ka Ludzas novadā arī visi 7. Klašu skolēni skolā varēs ēst bez maksas. Vai tā ir tiesa? Jā, tiešām, jo domes deputāti ir izskatījuši šo jautājumu jau jūlijā domes sēdē un ir pieņemts lēmums un arī ir saskaņots ar vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministriju, ir arī nopublicēts Ludzas novada vēstīs, līdz ar to ar 1. Septembri brīvpusdienas tiek piešķirtas arī 7. Klašu audzēkņiem. Jo uz doto brīdi mums tad veidojas situācija sekojoša, ka 1. 4. Klašu ēdināšanu nodrošina valsts, izglītības zinātnes ministrija, Un tad pārējās 5., 6., 7. Klasi brīvpusdienas nodrošina Ludzas novada pašvaldība, jo mēs ar deputātiem esam runājuši un mūsu plāns ir, lai tad ar 1. Janvāri 2017. Gadu arī pievienotu vēl 8. Un 9. Klasi. Tādā veidā mēs jau būtu līdz pamatskolas klašu grupai tikuši klāt. Un kad konkrēti būs zināms šis te lēmums arī par vecāko klašu finansēšanu brīvpusdienā? Nu, tas būs tad, kad skatīsim 2017. Gada budžetu, tad arī redzēsim, kāda situācija veidojas, jo apzināmies, ka nebūs tik vienkārši visas lietas sakārtot un visas vēlmes, jo darāmo darbu ir ļoti daudz, bet tas budžeta pieaugums, kas uz doto brīdi izskatās jo mums jau bija Latgales plānošanas reģiona pašvaldību vadītājiem, jau bija tikšanās finanšu ministrijā. Mēs jau zinām kontrolas skaitļus, jā, un es redzu, ka jā, budžeta pieaugums ir, bet tie ir 5%, bet ņemam vairāk ar 17. Gadu arī pašvaldībai daudz vairāk ko jānodrošina, tas skar izglītības jomu, jo arī jau līdz jaunajam gadam mums jāpārskata arī finansējums gan mūsu pirmskolas izglītības iestādēm, gan arī izglītības iestādēm, jo rūk saskaņā ar šo skaļo pedagogu darba samaksas reformu, ja, tomēr pašvaldībām sloks ir palielināts, un būs jāskaita, noteikti jāanalizē, jāskaita, un pēc tam gala lēmumu tomēr deputāti pieņems, bet tas nebūs agrāk par gada beigām. Nu, jā, tad gaidīsim noteikti šo lēmumu, cerams, ka tas būs pozitīvs, bet runājot arī par tādām dārgākām pašvaldībai lietām, kāds skatītājs arī jautā, ka pašvaldība ir solījusi, ka ielu un ceļu rekonstrukcija turpināsies, un jautājums ir, kāpēc tas nenotiek? Jā, es labprāt arī paskaidrošu, jo man arī ejot pa ielām tika uzdot šāds jautājums, jā, jo līdz šim katru vasaras sezonu mums vienmēr bija kustība, tieši rekonstruējot, veicot dažādu veidu uzlabojumus mūsu ielu segumiem, bet šogad mums tā ir tiešām noticis, ka to, ko mēs bijām it kā runājuši janvāra, apaļā galda diskusijā, ka varētu būt dažas konkrētas ielas jau šajā vasarā, bet diemžēl ņemot vērā to, ka Eiropas struktūra fondu apguve tomēr kavējas, ja, un ministru kabineta noteikumi tika apstiprināti nedaudz vēlāk, kā bija sākotnēji plānots, tāpēc sanāk tā, ka šogad mēs intensīvi strādājam tagad sakārtot dokumentāciju, iesniegt arī projekta pieteikumus, to mēs jau esam gatavi, ja, Un tad visi lielie darbi sāksies ar nākošā gada pavasarī, jo pa rudens ziemu notiksies iepirkumi un pēc tam sāksies intensīvi darbi. Jā, jo šis gads ir arī, ja ņemam arī cita kāda veida infrastruktūras sakārtošanas darbus, nu viņš ir daudz, daudz mierīgāks, jo šogad tika paveikti tie darbi, kas tika finansēti no pašvaldības budžeta. Jā, un ja mēs bijām, budžetu stādot nolēmuši, ka prioritāte mums ir mūsu Ludzas tautas nams, pēc tam mums ir prioritāte kanalizācijas tīklu paplašināšana gar ezera krasta,
nu, ne jau pa visu ezera krastu, bet tieši tām ielām nodrošināt kanalizācijas tīklu pieslēgumu, kuras atrodas tuvu ezeram. Tādā veidā, lai uzlabotu tomēr to vides saglabāšanu arī nākamajām paudzēm. Ja? Un, bet tiešām es varu ar tādu atbildību pateikt, ka nākošu gadu nu, gan sāksies vērienīgi darbi. Tad es domāju, šī atbilde attiecas arī uz nākamo jautājumu, ko mēs esam Es ļoti atvainojos. Es vienkārši aizmirsu vēl. Gribu papildināt Jā. Par ceļu programmas izveidi, jo esam ar deputātiem arī runājuši, ka ņemot vērā, ka daudzas ielas, kuras vēl ir vienkārši grants segums, ja, bet mēs redzam, ka projekta ietveros mēs nevarēsim viņas virzīt tātad tieši projekta ietveros. Līdz ar to mēs tagad apņēmības pilni līdz kaut kur novembra mēnesim izstrādāt ceļu sakārtošanas programmu uz trījiem tuvākajiem gadiem, un kur paredzēsim jau kā prioritāti no pašvaldības budžeta novirzīt zināmus līdzekļus. Ja? Līdz ar to arī te es domāju, varbūt arī uzdeva jautājumu cilvēks, tas, kurš, piemēram, dzīvo tādā ielā kā Sojkāna iela vai tur Lejas iela, tur Klusā iela, jautājums kur ir grants. Jautājums ir par Blaumaņu ielu. Par Blaumaņu ielu 9, 11 un 13, par pagalmiem māju. Tad uz tas ir jau nākošais. Tad. Jā, vienkārši mēs iesākām šo te ceļu tēmu, tad jūs mums sākāt stāstīt arī, ka ir pašvaldība finansējas kādu daļu no šiem remontdarbiem. Tad jā, kas attiecas uz Blaumaņa māju numur 9, 11 un 13, no kurienes tur kāds finansējums tiks novirzīts uz šo te ielu, un jā, kad tas notiks? Tas ir piebraucamo ceļu rekonstrukcija, lēmums domas ir pieņemts, līdzfinansējums ir piešķirts, jo mēs tiešām pašvaldībā ejam, nu, palīgā sakārtot pagalmus, stāvlaukumus ierīkot pie daudzdzīvokļu mājām, jo mums noteikumos ir rakstīts, ka piebraucamos ceļus mēs līdzfinansējam 80% apjomā. Tā tomēr ļoti vērā ņemama summa. Un tikai 20% mēs lūdzam, ne mēs lūdzam, bet nu, māju dzīvokļu īpašniekiem ir jāiegulda sava uzkrājuma daļa. Ja? Un automašīnu stāvlaukumu ierīkošanai, tur savukārt ir 50 pret 50. 50 pašvaldība iegulda un 50 māju uzkrājuma fonds. Ja? Bet tieši, kas skar šo Blaumaņu 9, 11, 13, lēmums ir pieņemts, līdzfinansējums ir iedalīts, tagad iet runa, kad uzsāks darbus. Jo Ludzas apsaimniekotājs tagad beidz vienu pagalmu, tas ir stacijas 49 un Blaumaņa 3, pabeigs, un es domāju, ka tad nākošā uzreiz būs viņu nākošie darbi tieši šajā minētajā pagalmā. Bet finansējums ir, iedzīvotājs sapulce ir bijusi, iedzīvotāji ir piekrituši tām summām, kas tiek virzīts, piedāvāts. Līdz ar to, es domāju, jo tur tiešām situācija ir diezgan smaga šajā pagalmā, to es apzinos. Nu, bet iedzīvotājs, domāju, var neuztraukties, ja jau viss ir izlemts, ka viss notiks. Bet jūs arī tikko pieminējāt, ka viena no prioritārajām ēkām, ko jūs rekonstruējāt, bija jūsu tautas namas Ludzā. Jā. Un tad arī te ir tāds jautājums, ka 4. septembrī plānots pasākums Ukrainas dienas Latgalē, kuras lietus gadījumā notikšot tautas namā. Un skatītājs arī interesējas, kā tas ir iespējams, ja ēka vēl nav nodota eksploatācijā. Kādi būtu jūsu komentāri? Es apzinos savu atbildību, pašvaldības atbildību, ja, jo mums vienkārši bija saplānots, jo afišas jau tika izstrādātas daudz agrāk, tāpēc arī mēs atļāvamies to ierakstīt, jo plānveidīgi viss notiek un 1. septembrī tiks nodošanas pieņemšanas akts parakstīts, jo šodien pēdējā bija pieņemšana, kas skāra ugunsdrošības signalizāciju. Tur bija tā aizkeršanās, ja? Bet šodien man noziņoja, ka ir viss kārtībā, ir tātad ugunsdzēsēji pieņēmuši, līdz ar to sekos no viņiem rītdien nakts un ceturtdien viss tiks parakstīts, tāpēc te mēs nepārkāpsim. Mēs arī paredzējām tādu variantu, ja nu gadījumā ir kādi apstākļi, kas neļauj mums pieņemt eksploatācijā, nu tad mums blakus tautas namam ir arī mūsu Ludzes kinoteātris, tad jau varētu mēs tur organizēt, ja, jo tur bija arī mūsu vidusskolnieku izlaidumi, tur arī pasākumi notika, kamēr tautas nams bija
visu laiku remontā. Ja? Bet es ļoti ceru, ka varbūt arī laiks būs labs, jo skaties labāk mēs gribētu to parka estrādē norganizēt, jo tur ir deju kolektīvi, tad ir plašums, tad ir kur izvērsties deju kolektīviem un diezgan daudz arī sabrauc un mūsu pašu vietējie arī pašdarbības kolektīvi dejos. Līdz ar to, bet ticiet man, būs viss kārtībā. Skaidrs, cerams, ka pasākums izdosies ļoti labs. Un turpināsim atkal šo te ēku tēmu. Arī skatītājs ir iesūtījis tātad ziņu, ka pašvaldībai ir izdevies panākt, ka īpašnieki nojauca nepabeigto būvi Raiņa ielā. Skatītāji arī saka jums paldies, tas ir labi un pavisam cits skats. Bet jautājums sako, kas notiks ar veco pircāku Ludzes mazā ezera krastā? Jā, jautājums ir labs, jo pircēkas saimnieki ir informēti, ja, jo es uzskatu šis solis arī lūk ar to pieminēto ēku, kas ir Raiņa ielā atradās, ja, nepabeigtā būve. Tomēr tas bija pareizs solis no pašvaldības puses, ka mēs pieņēmām lēmumu par to, ka grausti tiek aplikti dubultā ar nekustamā īpašuma nodoklī. Ja? Un tas tomēr veicināja atbildību no īpašnieku puses, ka viņi sarosījās. Skaidrs, ka no īpašnieku puses, nu, jā, varbūt viņiem vēl gribējās pavilcināt to laiku, jo tās izmaksas nav nemaz tik mazas, ja, viņas ir diezgan lielas, lai nojauktu kādas būves, bet mūsu uzdevums tomēr sakārtot pilsētas vidi, ja mēs paši arī rūpējamies, lai pilsēta būtu skaista, sakopta, nu, līdz ar to tāda veida ēkas grausti, nu, tomēr nu, nav estētiski baudāmi. Un ņemot vērā arī šo pircēku, ko skatītājs nosauc, viņa tā pircēka atrodas mazā ezerkrasta ielā, kur ir vecpilsētas daļa, kur tiešām mēs tagad arī esam pacentušies, lai turistiem radītu pievilcīgus objektus, lai turismus mums ir kā viena no prioritārām uzņēmēja darbības nozarēm, ja, jo tas arī mūsu attīstības programmā ir ierakstīts un ņemot vērā, ka nākošgad Ludzē ir lielā jubilē 840. Gada diena, ja, es paredzu, ka būs arī pasākumi un būs daudz vairāk ciemiņu. Mums ļoti gribētos to ar tiem īpašniekiem, ēku īpašniekiem tomēr rast kompromisa variantu, bet viņi apzinās savu atbildību, viņi ir uzrunāti, ja, nu, gaidīsim viņu lēmumu, kādu tad viņi lēmumu pieņems. Vai vispār Ludzā ir daudz šādu te nerestaurētu ēku, kas bojā šo te estētisko skatu? Nu, skaidrs, ka ir pie kā strādāt, ir mums arī citā pilsētas daļā, ja, ir arī ražošanas teritorijas, kur tādas ēkas ir, ja, un centīsimies arī pat laukos arī iesākt, jo tagad arī pagastu pārvaldniekiem ir dots uzdevums iesniegt mūsu Ludzes novada būvvaldē sarakstu pa ciematiem, kas ir nu, grausti, kas ir atrodami tur vēl, ja, kas arī bojā to skatu. Nu, mēģināsim caur šī nekustāmā īpašuma nodokļa aplikšanu dubultā. Varbūt arī cilvēki jutīsies tad, nu, nedaudz vairāk atbildīgāki par to, ko viņi ir iegādājušies. Ja jau esi iegādājies, nu, ko jānes atbildību. Jo kādreiz jau visi ļoti gribēja, visi jo vairāk, jo labāk, bet apzinās, ka tagad, nu, kā saka, pārdot nevar vienu otru ēku, un tā stāv, bet nu, neko, atbildība ir, un tad arī attiecīgi jārīkojas. Runājot arī par šo estētisko jautājumu, mums ir tāds jautājums no skatītāja, kā jūs domājat, vai bija vērts ieguldīt naudu Ludzes sinagogas restaurācijā? Es esmu pārliecināta, ka jā, jo tomēr tā ēka ir senākā Baltijas valstīs, pat Ludzes lielā sinagoga, jā, un ņemot šo vērā interesi arī no turistiem, ja mēs tādā veidā vienkārši vēlreiz pasvītrojam pirmām kārtām to, ka mēs esam Latvijas senākā pilsēta, mēs pasvītrojam to, ka mēs cenšamies saglabāt mūsu kultūrvēsturisko mantojumu, jo tā ir mūsu atbildība nākošo paaudžu priekšā, lai viņiem nodotu to, ko mums senči ir atstājuši. Ja. Tātad es redzu, ka mēs ar šīs ēkas arī sakārtošanu dodam iespēju vēl vairāk piesaistīt turistus, bet tas arī, pa, nu, kā var teikt, tajā pašā reizē ir ieguldījums
uzņēmējdarbības veicināšanā. Jo turisti atbrauc, viņi tomēr izmanto gan mūsu ēdināšanas pakalpojumus, gan naktsmītņu pakalpojumus, gan vienkārši arī citus objektus apmeklējot, ja, jo mums vēl ir kolosāls Ludzas amatnieku centrs, mūsu Ludzas novada pētniecības muzejs ar brīvdabas nodeļu, ja, ne katrs muzejs var palielīties. Līdz ar to, es domāju, ka tas tomēr bija pareizs lēmums. Jā, pārmetumus mēs esam saņēmuši, arī esam uzklausījuši, bet redzot, kas mums beigu beigās sanāca un kāda liela bija interese, jā, es domāju, bija tā vērts darīt, jo tā ir paliekošā vērtība. Lā, tad jūs arī tikko minējāt, ka šī ēka varētu piesaistīt turistus. Tad mans jautājums būtu, vai šī ēka tika rekonstruēta primāri turistu piesaistē, vai tur notiks arī kādi reliģiskie rituāli? Reliģiskie rituāli var notikt, un arī jau arī atklāšanas tajā pasākumā notika pēc tam 21. Augustā, kad mums vienmēr ir arī atceres dienas, jo mums kādreiz tur bija geto, jā, un tiešām ļoti cietuši mūsu tautieši, mūsu ebreju iedzīvotāji arī kara laikā. Līdz tad jau arī notika, lūk, dievkalpojums viņu, jā, bet esam pārņēmuši šo ēku no mūsu Ludzas ebreju biedrības ar nosacījumu, ka šī ēka kalpos kā izstāžu zāle, kā ekspozīciju zāles, ja, un ka tas būs mūsu Ludzas novada pētniecības muzeja sava veida struktūra vienība, ja, un viņi mums uzticējās Ludzas novada pašvaldībai, ka tur nekad nebūs nekādu īpašu tur, nu, tādu izklaides pasākumu, nekad, ja, tur būs šāda veida tikai vai nu reliģijas tēma, vai nu ekspozīcijas, vai nu izstādes. Skaidrs, un tad vēl viens jautājums, ko mēs esam saņēmuši saistībā ar Ludzu un dzīvi Ludzā, ir jautājums, vai Ludzā tiešām likvidēs vidu nodaļu, tas ir vidas ieņēmuma dienesta nodaļu, un kur tad iedzīvotāji varēs saņemt konsultācijas? Jā, uz doto brīdi šis jautājums ir dienas kārtībā, bet mēs esam iepriekšējā nedēļā ar Pelēkas kundzi tikušies, jo viņa apciemoja mūsu klientu apkalpošanas centru, un mēs esam pārunājuši. Es arī argumentāciju liku priekšā, kāpēc mēs pašvaldība rosinam tomēr ļoti labi pārdomāt, jo nedrīkst visu likvidēt tik reģionos. Tādā veidā, man liekas, mēs pat noskaņojam mūsu pašu iedzīvotājus pret mūsu gandrīz vai valdību, pret mūsu Saeimu, jo viņi tad jau netic, ka vispār reģionā ir kaut kādas iespējas attīstībai, un tad jau viņi domā, ka jau pati valsts pasvītro to, ka jābrauc projām no reģiona, tikai Rīga mums būs, bet mēs nevaram Latvija būt tikai galvaspilsētas valsts. Ja? Mums tomēr jāpastāv uz to, ka jā, Latvija ir neliela valsts, bet mēs esam atbildīgi par to, lai visi reģioni būtu apdzīvoti. Tā ir valsts drošība. Nu, visāda veida tā ir uzņēmējdarbība. Es jutu, ka Pelēkas kundze ļoti ieklausījās šajos argumentos, ja, un es ļoti ceru, ka arī būs saprotoši soli, jo ja viņi spētu pavirzīt, jo IT tehnoloģijas tagad ir ļoti attīstījušās, un daudzus analītiskā rakstura darbus var arī par Rīgu, bet veikt tepat vien Ludzā. Ja. Un viņi laikam būtu vienīgā un pirmā iestāde, kas var būt tieši decentralizētu savas funkcijas, novirzot no Rīgas, no centra uz reģioniem. Ja? Un mums nākošā tikšanās ir 20. Septembrī, tepat Rēzeknē, kur tiek aicināti Latgales plānošanas reģiona pašvaldību vadītāji, un arī būs pārstāvji no valsts ieņēmumu dienesta, kur mēs vēlreiz atkārtoti pārunāsim šo jautājumu. Ja? Un es ceru, ka mēs arī saņemsim labas ziņas.
Nu, tad uz to arī cerēsim, bet arī tātad jautājums par kārtējoreiz par reģioniem un par lietām, kas notiek pie mums un kas varbūt notiek savādākā Rīgā, ir noteikti jautājums saistīts arī ar skolotāju jauno atalgojumu modeli un izglītības sistēmas reformu kā tādu. Un tad jūs arī pirms tam minējāt, ka jums būtu pāris komentāri šīs ziņas sakarā, un tad mēs tos noteikti arī gribētu dzirdēt. Man vienkārši iekšienē ir jautājums, ja? Ja jau šai reformai ir vajadzīgs tik liels finansējums papildus, bet es nevaru saprast, kur tas finansējums būs, jo mēs arī skatot mūsu pašu situāciju Ludzas novadā, šodien pat mums bija apvienotā komiteja, kur mēs spriedām par naudas lietām, ko mums vajag pašvaldībai papildus novirzīt. Labi, es apzinos, tā ir pirmskola. Bet arī skolas darba organizācijā mums arī ir jānovirza, lai tiešām tas process būtu kvalitatīvs, efektīvs un lai apmierinātu mūsu vecākus. Ja? Tāpēc es nezinu, mēs tik ilgi diskutējām, tik ilgi runājām un beigās mēs saņēmām dokumentu, pašu skolu vadība arī ir neapmierināta, skolotāji, es domāju, pēc pirmās algas saņemšanas arī diez vai būs apmierināti. Nu, pastrādāsim, redzēsim, bet es domāju, ka pats galvenais būtu jārunā par satura reformu. Tas ir svarīgāk, ja? Jo tur skar paša bērna konkurētspēju pēc tam. Ja? Nu, kaut gan tagad izglītības zinātnes ministrija saka, ka nākošais solis lūk ir šī satura reforma. Bet es domāju, tas pat ir ļoti tāds primārs jautājums, ja? Jo nauda, jā, tas ir svarīgi, atalgojums ir svarīgs, lai motivētu skolotājus strādāt ļoti atbildīgi, radoši, lai tiešām tie, arī tie gudrākie, labākie prāti tomēr paliek skolā, nevis pēc beigšanas kaut kur meklē sev citu nodarbi, ja, un kur var vairāk saņemt. Jo nu, mūsu dzīvē nu, visi man piekritīs, ka galvenais tomēr ir bērns, jo tā ir mūsu nākotne. Bet bērns savu nākotni veido šodien. Tas nozīmē, cik ir atbildīgi strādāt par skolotāju, vadīt izglītības iestādi, jo tā ir viņu rokās mūsu nākotne visi. Un tad arī, ja mazliet paturpinām tēmu tieši par izglītības saturu, ir aktualizējis jautājums Latgalē tieši par novadpētniecības kā mācību stundas vai fakultatīvu ieviešanu. Varbūt tad arī šajā sakarā jums ir pāris komentāri, vai tas ir vajadzīgs, vai tas nav vajadzīgs, un vai varbūt tas varētu arī palīdzēt noturēt skolānus tieši savā dzimtajā pusē, ja rastos šis te lokāli patriotismas. Es piekrītu un atbalstu šo domu. Jā, mēs šogad atkal nu, uz doto brīdi neesam vēl paredzējuši finansējumu, jā. Bet es zinu, ka dažas pašvaldības jau pat ir paredzējušas. Es domāju, noteikti to ir jādara, ja? Jo mūsu jaunieši bērni daudz vairāk zina par kaut kādu ārzemju notikumiem vai kultūras dzīvi vai tur vēsturi, ja? Nekā zina par savu novadu. Tas ir ļoti pareizi jūs pateicāt, ka arī lokālais patriotisms varētu palīdzēt noturēt jaunos cilvēkus pie mums reģionā. Un tas ir ļoti svarīgi. Un tad varbūt mazliet paturpināsim arī šo novadu mācības tēmu. Kā jums šķiet, kas būtu svarīgākie uzsveri, kas būtu jāmāca bērniem? Vai tā ir konkrēta latgaliešu valoda, vai tā ir mūsu vēsture, vai tie ir kaut kādi kultūras fakti par konkrēto reģionu, piemēram, par Ludzas novadu? Es domāju, te ir kompleksā. Visu ir jāmāca. Latgales valoda, tā ir mūsu bagātība, ar ko mēs atšķiramies no citiem. To jau arī mums ir jāsaglābā un noteikti ir jāattīsta un visādā veidā, ja, gan fakultatīvie, gan ģimenēs ir. Jo pats svarīgākais arī ģimenē apzināties to lokālo patriotismu un tur jau mēģināt ar bērniem runāt, ja, un par šīm visām vērtībām un tad tikai nāk skola klāt, ja, jo pirmais, jo tomēr ģimene ir tā pirmā vide, kur bērns saņem arī sava veida izglītību, sapratni par apkārtējo vidi. Ja? Bet to, ko jūs nosaucāt, gan vēsturi, gan valodu, gan arī kultūru vēsturisko mantojumu, kādu mēs esam no senčiem, to visu ir jāmāca mūsu audzēkņiem. Nu, un tad arī loģiski rodas jautājums, piemēram, ja šāda novadmācība tiktu ieviesta, kam tad būtu jāfinansē šīs novadmācības stundas? Vai tam būtu jābūt atsevišķam valsts finansējumam kā jaunam mācību priekšmetam, vai tomēr šeit vairāk jāiesaistās pašvaldībām?
Nu, es domāju, apsveicami būtu jau to uzņemtos valsts, ja? Jo tas jau ir saistoši ne tikai Latgali, ja? Jebkuram reģionam, jebkuram novadam, lai viņi tiešām izprastu un zinātu savu vēsturi, savu nozīmi. Un tur jau veidojas arī tas pirmais patriotismas, un pēc tam jau valsts mēroga patriotismas veidojas. Ja? Bet, nu, ja valsts nenāk, es apzinos, ka... Nu, valsts jau arī, esam jau mēs paši, ja, mēs it kā nodalam, tas ir valsts funkcijas, tas ir pašvaldības, nu, bet visi jau kopā strādājam un visur dienā esam kopā, nevaram jau šķirot darbus. Ja. Te jāatrod kopsaucējs un vienkārši ir jāstrādā pie šī jautājuma un jāuzrunā, varbūt vairāk pat jāuzrunā un gan jau atrastos arī finansējumu. Nu, un tā kā iesākām par skolām, tad par to arī pēdējo jautājumu arī paturpināsim. Tad tūlīt būs 1. septembris. Kā Ludzāja vispār ir ar jauno skolānu skaitu? Un ko jūs varbūt varētu novēlēt skolāniem sākot skolas gadu un arī skolotājiem noteikti? Nu, tie skaitļi nevaru pateikt, ka ir iepriecinoši, bet 1. septembris tomēr ir zinību diena. Šīs dienas varoņi ir mūsu bērni, jaunieši, mūsu skolotāji, mūsu izglītības iestāžu vadītāji, mūsu vecāki, kas roku rokā strādā arī ar pedagogiem, ar vienu centienu un mērķi. Es gribētu bērniem novēlēt, lai šis mācību gads ir izaugsmes gads, lai katrs justu, ka viņš beidzot mācību gadu, katrs ir pārvarējis pats sevi, ka sapratas, ka viņš to var, viņš spēj, lai novērtēja savas spējas. Skolotājiem radošumu, veselību, izturību un lai kā novērtē varbūt izglītības zinātnes ministrija, bet vismaz būt pašam gandarītam par to, ko viņš dara. Ja skolotājs iet uz darbu ar tādu izjūtu, ka es esmu laimīgs cilvēks, jo skolā mani gaida mani audzēkņi, ja, tad arī tas kopējais darbs nesīs labus, jaukus augļus. Un vecākiem nu, būt kopā ar saviem bērniem, gan priekos, gan varbūt bēdās, līdzi sekot viņu izaugsmei, jo lai vecāki patur prātā, ka nav lielākas laimes, kā lepoties ar sava bērna izaugsmi. Šiem sveicieniem es noteikti arī pievienojos. Un tad teiksim paldies Gendeles kundzei par sarunu, tādas lūk ir aktualitātes Ludzā. Teiksim arī paldies jums, mīļie skatītāji, ka bijāt šodien kopā ar mums un uz tikšanos nākamreiz.